Svētku brīvdienās atcerēsimies 1990. Gada 4. Maija notikumus. Tieši pirms 25 gadiem Latvijas PSR augstākās padomes deputāti tagadējā Saeimas namā pieņēma deklarāciju, ar kuru tika atjaunota mūsu valsts neatkarība. Neatkarības deklarācija noteica, ka spēku atgūs 1922. Gadā pieņemtais valsts pamatlikums Latvijas Republikas Satversme. Par laiku, kas ar lielu tautas prieku spilgt iezīmēja pusgadsimta ilgā padomju jūga beigas un brīvības atgūšana, sarunāsimies ar diplomātu bijušo Latvijas ārlietu ministru Indulu Bērziņu. Labrīt. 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 Bērziņkungs, kā augstākās padomes deputāts 90. Gada 4. Maijā balsojāt par neatkarības deklarāciju. Kā jūs atceraties šo laiku pirms 25 gadiem? 25 gadi pirmkārt ir tiešām ļoti ilgs laika posms un tu apzinies ne tikai to, ka pirms 25 gadiem tika izdarīta ļoti pareiza izvēle, bet apzinies arī to, ka laiks ir milzīga vērtība. Un, protams, atceroties to laiku, es gribu teikt, ka tā bija liela atbildība. Tagad var teikt gods, bet liela atbildība. Tie cilvēki, kas tika ievēlēti no Tautas frontes saraksta, un daži arī ne no Tautas frontes saraksta, bet balsoja par neatkarību. Par viņiem cilvēki balsoja pirmkārt tādēļ, ka viņi varēja viennozīmīgi atbildēt uz jautājumu. Ja, vai jūs balsosiet par Latvijas neatkarību? Un otrkārt tādēļ, ka šiem cilvēkiem varēja uzticēties. Šobrīd bieži vien, es domāju, balsojot par deputātu kandidātiem, attiecīgi nākošiem deputātiem, tā izvēle nav tik viennozīmīga un kāpēc cilvēki balso par vienu vai otru, droši vien ir pavisam citi motīvi. Tā kā es to laiku atceros, protams, kā vienu no svarīgākajiem posmiem, tā ir procesā, kas noved Latviju tur, kur viņa šobrīd ir. Un lai ko mēs arī neteiktu, un lai cik mēs kritiski arī nebūtu, Latvija šobrīd ir droša vieta, salīdzinoši droša vieta šajā sarežģītā ģeopolitiskajā situācijā. Latvija ir vieta, kur latviešu tauta var izdzīvot, kur skan latviešu valoda. Šobrīd arī redzam visnotaļ emocionāls kadrs. No tā laika, kādas bija jūsu paša sajūtas, iznākot ārā un satiekot šo gavilējošos cilvēkus? Nu, fantastisks. Droši vien nekad vairāk pēc tam, neapšaubām pirms tam, tāda sajūta nav bijusi. Tāda vienotība ar cilvēkiem, un es nedomāju ne tikai ar tiem, kas mūs gaidīja ārā, bet ar visiem Latvijas cilvēkiem, kas gribēja neatkarīgu valsti. Nu, tas ir kaut kas tiešām vienreizējs, un to ir vērts atcerēties. Vēsture pierādīja, ka tolaik priekšā vēl bija trauksmaini notikumi 91. Gada augusta pučs, vai pieņemot neatkarības deklarāciju, tajā brīdī iestājās tāda kā eiforija, vai tomēr bija vēl nojauta, ka jā, it kā esam brīvi, bet tomēr tik viegli mums tas nenāksies? Ne, nu, mēs nebijām vēl brīvi, tiešām bija pārējais periods un reālo brīvību mēs ieguvām pēc tam, kad augusta pučs 91. Gadā jau izgāzās un starptautiskā sabiedrība citas valsts atzina Latviju, gan, teiksim, de jure viņi bija visu laiku atzīti, daudz valsts visu laiku atzina, bet atzina arī de facto. Tā kā, protams, tajā dienā bija eiforijas sajūta. Mēs gājām uz krastmalu, dziedājām kopā dziesmas, bet nākošā dienā jau iestājās pavisam cita sajūta un jautājums, kā tad panāk to, par ko mēs esam nobalsojuši. Jā, mēs esam pasludinājuši, ka mēs esam brīva valsts. Man liekas, tā bija ļoti pareiza izvēle, kas bija visas atkal tautas izvēle, ka mēs izvēlējāmies šo parlamentāro ceļu atgūt neatkarību. Nevis kaut kādu citu, bet tieši parlamentāro. Īstenībā izmantojot Padomju Savienības varas struktūru. Un šajā gadījumā mēs, pirmkārt, Padomju Savienībai bija grūtāk mums iebilst, bet otrkārt arī pārējai pasaulē tas bija daudz saprātākamāks neatkarības atgūšanas veids. Un es gribu atgādināt vēlreiz, ka rezultātā Baltijas valstis nevis ieguva neatkarību sabrūkot Padomju Savienībai kā pārējās PSR republikas, bet atguva neatkarību. Un arī Padomju Savienība mūs atzina kā neatkarīgu valsti. Būtiska atšķirība. Tā ir būtiska atšķirība. Un īstenībā soli pa solim. Es domāju, tas, ka mēs pēc tam tik strikti nostājāmies uz Eiro integrācijas un NATO integrācijas ceļi, ka mēs šo iestājāmies šīs organizācijās un šobrīd jūtamies droši, tas ir tādas ķēdes sastāvdaļas. Pirmkārt jau Latvijas neatzīšanas politika līdz 91. Gada, teiksim, augustam, pēc tam, teiksim, mūsu ceļš uz Eiropas Savienību NATO, nu, un tagad mums ir Eiropas prezidentūra, tā kā varam būt lepni ar to, kas ir izdarīts. Kaut mēs esam tik kritiski, ka mēs vienmēr atradīsim, kur piesieties paši sev. Vēl runājot par šo te laiku neatkarības deklarācijas galvenais autors Egils Levits intervijā Latvijas avīzē teica, ka ņemot vērā apstākļus, patiesībā Latvijas neatkarības atgūšana ir brīnums. Neticams brīnums. Pilnīgi piekrītu, jo pat ja salīdzinu trīs Baltijas valstis, mūsu situācija bija viss sarežģītākā. Šeit bija Baltijas kara apgabala centrs, te bija visvairāk militāra persona un vēl daudz citu faktoru, ne tikai šis, teiksim, dažādi
dažādu tautību cilvēki ar dažādiem uzskatiem Latvijā tobrīd. Bet kopumā tas, ka Padomju Savienība pēc tam arī sabruka, bija brīnums. Es domāju, tajā laikā notika daudz brīnumu, un mēs bijām viena brīnuma ķēdes posms. Berlīnas mūra sabrukšana, Vācijas atkal apvienošanās, vai tas nebija brīnums? Mēs, protams, es pilnīgi piekrītu Levita kungam. Un pēc tam nākošais, protams, arī tas, ka visu Padomju Savienību sabruka. Starp citu, tas bija laiks, kad mēs ar Krieviju, ar demokrātisko Krieviju, mums bija ļoti draudzīgas attiecības. Mūsu intereses sakrita. Pa nožēlu šobrīd mūsu intereses ar Krieviju nesakrita un, jā, ir problēmas. Jā, saka Levits arī teicis, ja mēs toreiz būtu klausījuši Rietumu sabiedrotos, šobrīd neatrastos neatkarīgā Latvijā. Kādēļ tā Rietumu sabiedrotie baidījās? Viņi bija ļoti uzmanīgi, un viņiem Gorbačovs kā reformātors bija ļoti svarīgs, un viņi baidījās jebkurā veidā izdarīt kaut ko pāri Gorbačovam, kurš uz to brīdi jau bija daudz, ko daudz bija gājis pretī Rietumu sabiedrībai, tā skaitā ļaujot Vācijai apvienoties. Tā kā tā bija tāda situācija, ka ne visi nākotnē mūsu, jeb šobrīd mūsu draugi bija mūsu, saprata mūsu tobrīd. Domājot par to sarežģīto ceļu, kas noveda līdz vēsturiskajam balsojumam, vai ir kādas atziņas, ko šodien noteikti būtu svarīgi neaizmirst? Atkal, ja skatās pa visu procesu kopumā un salīdzina, piemēram, ar to pašu Ukrainu, par ko tik daudz tiek runāts un rādīts arī Latvijas televīzijā, man liekas, ka pareizas lietas, svarīgas lietas ir jāizdara, ne tikai jāizdara, bet jāizdara īstajā laikā. Jo tas tā kā bērns, kad aug, ja viņš kaut ko neiemācās tajā vecumā, kad viņam tas jāiemācās, pēc tam kaut ko iemācīties ir ļoti, ļoti grūti. Un ja mēs salīdzinām Latviju ar pārējām, ja Baltijas trīs valsts var droši teikt, salīdzinām ar pārējām PSRS republikām, tad mēs sapratām vienu. Neatkarības atgūšana ir tikai pirmais solis. Jāvirzās uz priekšu, jāveido demokrātiska sabiedrība, jātiek galā ar tiem netikumiem, kuri zināmā mērā bija pārņemti no Padomju Savienības, bet, nu, būsim godīgi arī paši, mēs nebijām bez vainas. Un jāvirzās uz priekšu stingru mērķi, un šis mērķis bija Eiropas Savienība un NATO. Es tiešām negribētu to tā atdalīt. Tas viss ir vienots process. Vai šobrīd esam izdarījuši visu iespējamo, kas mūsu spēkos, lai esošajā ģeopolitiskajā situācijā Latvija nezaudētu neatkarību? Es gribu teikt, ka nē, mēs pagaidām neesam izdarījuši, bet mēs apzināmies, kas mums ir jādara, un mēs to daram. Mēs jau televīzijā par to jau daudz ir runāts, ka ir šie līdzekļi nepieciešami aizsardzībai, un šie līdzekļi ir gudri jāizmanto, kaut vai ja runājam tieši par aizsardzības jomu. Bet arī ir daudz citas jomas, tas ir sabiedrības kā tādas vienotības stiprināšana, lai cilvēki tiešām justos atbildīgi par savu valsti, lai justos, ka viņi ir šīs valsts sastāvdaļa, nevis valsts un es, bet es kā valsts sastāvdaļa, atceroties slaveno Amerikas prezidentu teicienu, neprasa, ko Amerika var izdarīt tev, bet ko tu var izdarīt Amerikai. Teiksim to par Latviju. Tas varbūt būtu pati lielākā dāvana 25 gadu jubilejā. Tikko arī pirms apmēram 15 minūtēm mūsu raidījumā demonstrējām sižetu cilvēki, Cēsu ielās bija ārkārtīgi pozitīvi noskaņoti par šiem svētkiem, par šo 25. Gadadienu teica, ka atzīmēs. Tomēr netrūk arī tādu, kas teica, ka nu, bija noprotams, ka viņiem tie īsti nav svētki un daži pat nezināja, kas tas īsti ir pa datumu. Šajā kontekstā, ko jūs novēlētu Latvijas iedzīvotājiem? Ne, es gribu teikt tā, ka atceroties to pašu Padomju Savienību, tad, ja kāds intervijā pateiktu, ka viņš nezin, kas ir Oktobra sociālistiskās revolūcijas gadadiena, vai ka viņš viņu nesvinēs, pirmkārt, to neparādīt Latvijas televīzija, jeb kāda cita televīzija, otrkārt, viņam droši vien būtu liels problēmas ar tautā nebūtu ne mīļi dēvēt organizāciju čeka. Tā kā šai gadījumā es varu tikai šiem cilvēkiem teikt, paldies Dievam, ka jūs varat paust savu viedokli, ja pat es viņam pilnībā nepiekrītu, un šis viedoklis vēl tiek parādīts Latvijas televīzijā. Tas jau ir tas progress. Īstenībā tas ir tas, kāpēc mēs 4. Maijā balsojām. Nevis par abstraktu Latviju, bet par brīvu, demokrātisku Latviju, kurā cilvēki var attīstīties, kurā cilvēki var paust savu viedokli un savu pārliecību.